Sveicināt, paldies visiem, kas izturējuši līdz galam. Maz reklāmiņa, mobīlī punkts, vai Baltika mēles punkts var arī pret mobīlī samainīt naudiņām. Un tad varat izmantot pie mums, ja nu kādam liekas, ka nav kur likt. Vai var arī dabūt punktus maksājot? Vēl nē. Tas varbūt nākamais solis. Tad, kāpēc tāds nosaukums prezentācijai ir? Mobīlī nav pavisam jauns uzņēmums. Tomēr mēs esam neliels un mēs savā ikdienā cenšamies mainīt klientu ieradumus. Tie ir vairāk saistīti ar maksājumiem. Un laiks ir pagājis, un arī šajā te ceļā mēs arī savus ieradumus ļoti daudz esam mainījuši, gan tajā, kā mēs komunicējam ar klientiem un ko mēs cenšamies uzsvērt. Tātad tiem, kas nezin, kas ir mobīlī, es pastāstīšu īsumā, tātad mobīlī nodrošina maksājums ar mobīlo tālruni. Un tas zināmākais pakalpojums ir autostāvvieta apmaksas ar īziņu, gan Rīgā, gan Liepājā, gan Daugavpilī. Vēl ir iespējams nopirkt arī vilcienu biļetes un samaksāt taksometrā, un mūsu vēl arī virkni pakalpojumi, kur mobīlī var izmantot norēķiniem internetā. Kopā mēs esam 6 cilvēku komanda, no kuriem 3 ir tieši veltīti klientu atbalstam, 2 ir uz to tehnisko izstrādi, kas nodrošina visu mobīlī darbību. Šis te grafiks ir no pašiem mūsu pirmsākumiem, tas ir darījuma apjoms mobīlī sistēmā. Šobrīd mēs esam pārsnieguši 200 tūkstošu darījumus mēnesī, un tātad ir nākamie soļi, uz ko augt. Kopumā mobīlī sistēmā ir reģistrējušies 70 tūkstoši klienti, kas ir telefonu lietotāji, kas ir atvēruši mobīlī kontu. Un ar mums noslēguši līgums ir vairāk kā 2500 uzņēmumi, kas pārsvarā izmanto autostāvvietu apmaksai saviem darbiniekiem. Tie ir uzņēmumi, kuriem mēs mēnešu beigās piesūtam rēķinu. Nu jā, ir gājis ļoti dažādi pa šo laiku. Tendence, kā jūs redzat, saglabājusies pozitīvi, par to man liels prieks. Sākām mēs tā ļoti neformāli. Mēs arī klienta zvanus ņēmām līdz uz mājām. Teiksim, ja kāds piekdienas vakarā vēl zvanīja un prasīja, kā rīkoties, tad tanī pašā pirmsākumā, kur mēs tur esam maziņi un ar nedaudz darījumiem, tad varbūt kāds no mums stāvēja brīdī mājās virtuvē un atbildēja. Bet nu, viss jau ir kļuvis daudz formālāks. Un arī tā komunikācija, ko mēs ikdienā veicam ar klientiem un visu tā infrastruktūru aizmugurē ir daudz nopietnāk. Man šīs dienas prezentācijas mērķis nav mācīt, bet padalīties gan ar to, kā mēs izmantojam sociālos tīklus ikdienā, internetu, un mēģināt apkopot to visu, kas jau ir bijis pateikts. Runāt pēdējiem vienmēr risks, ka tu atkārtosies, bet nu, tā ir arī iespēja uzsvērt to galveno, un es ceru, ka man tas izdosies šodien. Tātad uz internetu un sociālo mārketingu es un arī mobīlī organizācija kopumā skatāmies, lai mēs izpildītu 3 galvenos mērķus. Pirmkārt, ja, protams, popularizēt savus pakalpojumus ar klientu par to uzzin. Otrs ir veidot klientu attiecības, jo, kā jau minēja daudz iepriekšēji runātāji, tad daudz par zīmoliem runā elektroniskā vidē un ļoti labi ir, ja jūs tur esat un varat atbildēt. Un trešais mērķis ir veidot zīmola personību. Tā ir tāda iespēja, kas, man liekas, netika uzsvērta ļoti daudz, bet visiem zīmoliem, preču zīmēm, ir kaut kādas vērtības, ko es cenšaties iemiesot. Tad elektroniskais šis te kanāls, manuprāt, ir iespēja, kur jūs varat piešķirt savam zīmolam dzīvīgumu, iedot viņam kādas noteiktas rakstura īpašības, lai viņš arī šķiet dzīvs. Ko un kā darīt? Tur es domāju, ka mēs neko jaunu, es jums beigās šodien nepateikšu. Mēs izvērtējam, kā jau visi iepriekšējie runātāji stāstīja. Pirmkārt jau, vai tas kanāls, kur mēs izvēlamies, vai tur ir mūsu lietotājs, un vai mums tur vajag būt. Un otra lieta arī, vai mums ir resurss izmantot, jo ne visus kanālus mēs varam pilnvērtīgi aizpildīt, un ne visur mums arī vajag būt. Tad es iešu tālāk pa tādām lietām, ko mēs izmantojam un pastāstīšu, kurām vai kuriem mērķiem mēs cenšamies šo izmantot un arī kaut kādas piemēras centīšos dot. Tātad reklāmas banners mēs izmantojam un varbūt kādu no jums ir pamanījuši mobīlī banneri, kas Delfos pirms kādu laiku bija arī TVnetā. Mēs izmantojam šo te kanālu nevis kampaņām, bet lai mērķtiecīgi par sevi atgādinātu, ka mēs tāds pakalpojums esam. Jo reti kurš cilvēks, mēs esam sapratuši sēžot birojā domā un satraucās par stāvvietu. Kā es tagad braukšu maksā par stāvvietu, cik man tas ir svarīgi. Bet tas pirkuma brīdis notiek pašā tajā stāvvietā, kad
beidzot beidzās nauda, jo tiklīdz, kamēr mums ir tā sīka nauda, mēs, cik es esmu novērojis, es arī pats esmu stāvējis uz ielas un mēģinājis pārliecināt cilvēkus, tad, kamēr tā monēta ir rokās, tikmēr tā mērtiecīgi mēs to apprātējam, un tas caurumiņš ir tas, kas ir jāsasniedz. Tāpēc internetu mēs izmantojam vienkārši, lai stāstītu par sevi, ka mēs tur esam, atgādinātu, un tanī brīdī, kad nonāk līdz šim pirkumam, cilvēkam būtu pēc iespējas mazāk šī robeža, viņš uzticētos tam zīmolam, ko viņš redz. Tāpēc es teiktu, tas ir viens no tādiem formālākajiem pārdošanas kanāliem, kad jūs stāstat, mēs te esam, un mūs var izmantot tādam un tādam mērķim. Aktivitāte nav liela, bet es esmu mierīgs, jo to apstiprināja arī iepriekšēji runātāji, ka mēs esam veiksmīgi droši vien iemācījušies izvairīties no baneriem un spiešanas uz viņu. Mēs redzam to informāciju, kas mums ir svarīga, un tas baners tur fonā griežās. Bet kaut kādu zemapziņas efektu viņš atstāja, tad, kad mēs nonākam līdz tam pirkuma brīdim, tad es tiecos domāju, ka tas ietekmē mūsu lēmumus. E-pasta marketings. Mēs neesam pats aktīvākais noteikti e-pasta sūtītājs. Un tam ir divi iemesli. Viens ir, mums nav ļoti liela e-pastu datubāze, jo mobilī sistēma vēsturiski tā tik veidot, ka reģistrācija notiek ar mobilo telefonu. Un ne visiem cilvēkiem obligāti ir jānorāda savus e-pastus, tāpēc mums nav īsti daudz, kam sūtīt. Un mēs šo kanālu ļoti aktīvi neesam izmantojuši. Bet man viņš ļoti patīk divi iemesli dēļ. Viņš ir lēts, jo viņš neko nemaksā kā vien laiku, ko jūs pavadat sagatavojot piedāvājumu. Un otra lieta, jūs varat viņu izmantot, lai atgādinātu, teiksim, tiem klientiem, kas kādu laiku nav bijuši aktīvi par sevi. Un viņš ir tāds, kas netraucē. Viņš ar kontekstā parādās, ienāk jūs paskastītā, ja jūs gribat, jūs lasat, negribat, nelasat. Twitteris daudz jau pieminēts, un es teikšu arī viens no maniem mīļākajiem rīkiem, tīri no uzņēmuma viedokļa, jo es Twitteru salīdzinātu kā ar tādu tirgus laukumu. Tur katrs kaut ko stāsta, katrs par kaut ko priecīgs, katrs par kaut ko bēdīgs, divi cilvēki sarunājās. Labā lieta ir tāda, ka jūs varat sekot viņu sarunām un tam saturam, ko viņi saka. Un no mobilī viedokļa tas man patīk vislabāk, ka mēs varam iesaistīties kontekstā. Teiksim, ja divi cilvēki apspriež kaut kādas savu pieredzi stāvietas vai ar maksas aprātu, mēs tur varam iesaistīties. Un to mēs arī pārsvarā daram. Mobilī nav tāds ļoti aktīvs tvītotājs, jo mums to jaunumu arī, cik mēs stāvietām stāstīsim. Mēs cenšamies atrast kaut kādas tur interesantas ceļa informācijas vai vēl kaut ko pa laikam par sevi atgādināt, bet mēs neesam pats aktīvākais noteikti. Pārdošana šeit noteikti nav mērķis, svarīgāk ir tur būt, un es teiktu, ka pārdošana tiek veicināta caur dialogu, jo tur mēs runājam ar klientiem, tur mēs arī veidojam savu to zīmolu. Te viens piemērs, vienkārši kā praksē tas izskatās, mēs pat neesam iesaistīti, bet tātad viens Twitter lietotājs ieliek bildi ar tādu smaidiņu, kur ir stāvietas čeks un monētas klāt. Cerams, ka Eiroparka sapratīs, jo monētas neņēma tas aparāts vairāk, tad, lai viņi saprot, ka es nevarēju samaksāt. Un tepat mums nevajadzēja iesaistīties, kad lietotāji paši ieteica, ka nevajag maksāt ar monētām, maksā ar mobilī. Un tur jau pāris brīži vēlāk klients jau paziņo, ka viņš ir novilcis mūsu aplikāciju un reģistrējās. Tas ir lielisks piemērs. Protams, ka tāda nav daudz, un ikdienā mēs nevaram tur lepoties ar sarakstu. Bet tas parāda vienkārši, kā strādā šis kanāls. Par Twitteri vēl, jā, ko es gribēju uzsvērt. Dažreiz darbinieku centība var nebūt tāds pats labākais. Jo mums ir bijis arī viens tāds gadījums, kad es sēdēju vakarā mājās, jau kaut kādās pusdivpadsmitos, viens klients ietvītoja, ka viņam neizdodas samaksāt par taksometru ar mobilī. Nu, un es domāju, neviens no maniem darbiniekiem to šobrīd nedarīs, tad es atbildēšu viņam, uzprasīšu, kas par problēmu. Es viņam uzprasu, un viņš man atbild ar kaut kādu pilnīgi bezsakarīgu atbildi. Nu, tādu, kad it kā viņš nebūtu dzirdējis, ko es saku. Izrādās, ka pa to laiku mans kolēģis jau arī bija viņam uzrakstījis, un sanāca, ka viņš atbildēja uz viņa jautājumu.
Un tad mēs sazvanījāmies, nosacinājām, kurš to ir darījis. Tad es teicu, labi, es tad neko nerakstīšu, turpinu sarakstu līdz galam. Nu, tā kā ir jāatrunā arī, kurš ir atbildīgs par to komunikāciju un kurš viņu organizē. Tā, par sociālajiem tīkliem. Mēs izmantojam sociālos tīklus, mēs esam aktīvāki Facebookā, lai gan mēs esam abos divos. Man liekas, ka tas ir ļoti labs kanāls no tādu viedokļu, jūs ļoti precīzi varat atlasīt to cilvēku grupu, kur jūs gribat uzrunāt, jo gan viens, gan otrs ļauj ļoti sīki atlasīt demogrāfiskos datus, intereses un tad attiecīgi rādīt viņiem ziņu, kādu jūs vēlaties pavēstīt. Ko es vēlētos vēl piebilst? Nu, šeit tā parādās kā Twitterī ļoti labs zīmola tēla veidošanai, bet mēs esam sapratuši arī, ka tas komunikācijas veids nav viens un tas pats. Twitterī tiek vairāk patērēta informācija, Facebookā un draugos vairāk bildes, vizuālais materiāls, tur vairāk ar to dalās. Protams, ka visu arī mēs mēram un izmantojam tos tīklus vai šos rīkus, kas jau tika pieminēti. Un no parasta lietotāja viedokļa mēs daram to visvienkāršāko, skatāmies, kas nāk uz lapu, cik daudz viņi pavada un ko viņi tur skatās. Bet pēdējā laikā esmu arī iedziļinājies tādās iespējās un viņas ir diezgan plašas. Tur jāskatās katram individuāli, kas jums ir vajadzīgs un iepriekš minētie mērķi un linki. To visu var ļoti aktīvi un ļoti precīzi tur nomērīt. Tur vienkārši katram uzņēmumam jāskatās, kas ir tas, ko jūs vēlaties panākt un kā jūs vēlaties to nomērīt. Daži secinājumi no tās mūsu pieredzes, kas ir bijusi ar sociālajiem tīkliem, noteikti, ka kanālu paliek vairāk un attiecīgi laika mazāk, jo lai jūs tur būtu kaut kādā kontekstā vai neizskatītos pēc svešinieka, jums ir jāsako, kas tur notiek. Un tad, kad jūs veicat kādu ierakstu, tad lai tas būtu atbilstoši tam saturam, kas tur notiek. Un kāds kanāls pieprasa savu komunikācijas veidu, kā jūs minēju, tad nevar gluži vienkārši kopēt to pašu, ko jūs esat likuši Twitterī, likt arī Facebookā un attiecīgi draugos vai e-pasta kampaņā. Jums ziņa var būt viena, bet tas pasniegšanas veids ir jāmeklē katram kanālam labāks. Internets un sociālie tīkli. Man personīgi patīk cilvēkam, jo tas ļauj uzrunāt cilvēku, kad konkrētā lieta ir aktuāla. Vai tas ir tad, kad viņš ir kaut ko darījis stāvvietā, vai viņš plāno darīt stāvvietā, vai brauc vilcienā, vai ir izkāps no vilciena. Ir ļoti labi, ja cilvēki ar to padalās, jo tad mēs viņus varam uzrunāt. Un nevajag baidīties arī no sliktajām ziņām, jo tā ir iespēja uzzināt, kas tieši nav paticis, izlabot to un vērst to pa labu. Dažreiz tie sliktie vai neapmierinātākie klienti beigās kļūst par jūsu lojālākiem, teiksim tā, stāstītājiem. Ja vien jūs tam pievēršat uzmanību, nevajag baidīties stāvēt malā un neko nedarīt. Vienkārši tur kaut kas slikts, es labāk neiesaistīšos, lai viņš tur norimst. Un viens vienkārši tāds princips, ar kuru mēs cenšamies pieiet visai darbībai internetā, ir uzdot pirms katras lietas, ko mēs darām, vai ja mobilī būtu cilvēks, vai es gribētu ar viņu draudzēties. Un tad attiecīgi liekot lietas Twitterī vai Facebookā, pieturēties pie šī principa, un tā vismaz mūsu komandā tas ir izdevies. Es nezinu, cik daudz seko mobilī kaut kur. Ir kāds, kas seko Twitterī vai Facebookā? Pāris ir. Cik daudz ir tādi, kas izmanto mobilu ikdienā? Ļoti jauki. Es labprāt jūs visus arī aicinātu sekot mums līdz. Es negarantēju, ka mēs ļoti daudz jaunums tur ziņosim, bet mēs cenšamies būt tur. Ja jums ir kāda lieta vai jautājums, ko jūs uzdodat, tad mēs uzreiz cenšamies arī atbildēt. Un te uz to jautājumu, cik ātri jārēģē, manuprāt, visi sociālajā vidē, visi gaida, ka jūs to izdarīsiet uzreiz uz manu kaut kādu saucienu, uzreiz būs atbildi. Protams, ka tas neizdodās, bet uz to ir jātiecās, lai tas būtu momentāla atbildi. Vēl es piebildīšu, ka mobilī visu komunikāciju dara iekšienē paši. Mēs neizmantojam šobrīd nekādas aģentūras pakalpojumus, un tam ir iemesli. Viens ir finansiālais, jo mēs esam salīdzinoši neliels uzņēmums, un otrs arī šobrīd, man liekas, ka mēs tiekam galā un mēs
dotajā mirklī arī vislabāk spējam pārstāvēt tās vērtības, ko mobilī sevi cenšas iemiesot. Tāpēc pirms katra rīcības mēs cenšamies padomāt, vai mobilī šī te personīgā īpašība atbilst. Kļūdas, kas manuprāt ir kļūdas, ka šobrīd mūsu infrastruktūra vai tā sistēmas uzbūva, kāda viņa ir, jo viņa laika gaitā ir izveidojusies, es gribēju pieminēt, ka viņa nav mums ļoti draudzīga partneru mārketingam un arī tas biznesa modelis. Lai gan es uzskatu, ka partneru mārketings ir ļoti labs reklāmas kanāls, mums viņa neizdod šobrīd veiksmīgi integrēt. Tur ir gan tehniski, gan finansiāli iemesli. Otra lieta, ko es jau minēju, ka mēs nesākām reģistrēt e-pastus jau pašā sākumā, jo tas ir ļoti lēts un labs tāds kanāls, kas netraucē cilvēku. Viņš nepārauj ikdienas darbību, viņš tur ienāk, un tad, kad man ir aktuāli, es izlasu. Un trešais, dažbrīd liekas, ka internetā viss notiek. Nu, tur var pavadīt visas dienas, tu tur sēdi, seko līdzi kaut kam, kas notiek, kas jādara, mēģina atbildēt ar klientiem, un tas bišķi atrauj no tādas realitātes. Un liekas, ka es taču visu dienu kaut ko es darīs, un tik daudz, kas ir tur, nezinu, sarunāts, tik daudz cilvēkiem es kaut ko uzrakstīs. Bet nevajag aizmirst, ka tomēr tā ir, lai arī ļoti aktīva, bet tomēr neliela daļa no visa tirgus, kas šobrīd darbojās. Tāpēc saviem pakalpojumiem skatoties, ja tas ir tīri internet produkts, tad jums tur arī jāpavada 100% laika, bet ja tas nav tīri internet, tad sadaliet starp citiem kanāliem. Nu, es tādu nobeigumu par to, kas, manuprāt, būs tālāk, tad mēs nesen palaidām arī mobilī aplikācijas vietāruņiem ir latviska lietotnes. Un manuprāt, ka tas ir kanāls, ko ļoti daudz no jums var izmantot arī savā ikdienā. Es biju ļoti skeptisks pirms tam, cik tad daudz izmantos, bet mūsu uzsūts tā kā švami ūdeni. Ļoti ātri tika paņemts ļoti daudz aplikācijas, un mēs arī redzam, cik daudz izmanto ikdienā šīs te lietotnes. Tāpēc uzskatu, ka uzņēmumi jau tagad var skatīties uz vietāruņiem un domāt, kā nu viņi tur var būt, ko tur likt un kā izskatīties. Galvenais tomēr, lai paliek labs pakalpojums un produkts. Es domāju, ka tad tas pārējais jums organiski izdosies. Tas no manas puses ir viss. Paldies jums, un es labprāt atbildēšu uz jautājumiem. Paldies. Man bija jautājums. Es saprotu, ka jūs darat visu paši neta vidē. Tātad komunicējat un arī Google Analytics pētat. Jā. Cik daudz cilvēku resursu tajā tiek iesaistīti? Nu, ir tā, ka man ir paveicies, ka visa tā komanda, kas ir mobilī, viņi ir diezgan aktīvi sociālo tīklu izmantotāji paši. Tātad attiecībā uz to darbību, kas sociālajos tīklos notiek, tur mēs tiekam galā, tāpēc, ka visi tur ir no mums iekšā. Uz Google Analytics tur es viens piesaižos. Mums jau nav arī tur miljoniem to apmeklētāju. Mēs varam vienreiz mēnesī, man ir rituāls, es apsēžos, paskatos, tātad, kur mums ir gājis labāk, kur sliktāk, kā strādājuši tās kampaņas, ko mēs esam izmantojuši. Tur mums nav nekāda ļoti detalizētā sīka tūra. Tas ir tāds rituāls vienreiz mēnesī, es paskatos, ko esam izdarījuši, kā gājis un ko mēs varam darīt tālāk. Vai arī aplikācija ar Google Analytics skatieties? Tieši. Šobrīd ne, bet tā kā gatavoties šai prezentācijai, man arī bija pašam ļoti interesants uzdevums paskatīties visu, ko mēs esam darījuši, un es pamanīju, ka Google Analytics aplikācijām arī piemērots, un tas mums būs jāiekļauj noteikti. Labi, paldies. Vai vēl kāds jautājums? Jautājums par aplikācijām. Vai jūs zināt, cik daudz ir novilkts Android, iPhone aplikācijas, kurš populārāks, kurš vairāk izmanto, vai tas tā kā internetā? Visvairāk, man liekas, iPadus izmanto internetu noslogu ir tieši Apple produktiem. Kā ir ar pakalpojumiem šiem? Ar aplikācijām mums ir tā, ka diezgan līdzīgi ir puses pusi šies te downloadi. Mēs, nu jā, šobrīd ir pusi uz pusi. Tas ir pēc lejupielādēm, ko mēs redzam. Bet otra puse ir, ka lejupielādē vienkārši lai paskatītos, kas tas tāds ir un vai viņi tiešām izmanto. Uz izmantošanu ir iPhone lietotāji aktīvāki mums, jo Android lietotāji daudz, kas ienāk paskatās, kas tas ir, jo mēs redzam, ka no šāda te lietotāja tur bijis viens pieprasījums, un tad viņš pazūd. Tad jautājums, ko mēs varam izdarīt, lai uzrunātu viņu, bet aktīvāki ir iPhone šobrīd. Tāda mums ir, mēs neesam to izstrādājuši gan paši,
to mums BlackBerry un Windows ir izstrādājuši mūsu, tiksim, tā entuziasmu. Tie cilvēki, kas paši mūs uzrunājuši un teikuši, es gribu pamēģināt uztaisīt, un mēs esam iedoši visas pieejas, kas viņam nepieciešams, lai viņi varētu uzsākt un apturēt stāvvietu klientu vietā. Bet viņa ir darbojās, mēs pat domājam viņu ņemt zem savas pārnu vienkārši attīstīt tālāk, jo Windows nāk. Man liekas, ka arī pirms paša mobilajā aplikācijas bija Riga Parking vai kaut kas tam līdzīgs? Riga Parking arī joprojām ir un darbojās. Tie arī ir cilvēki, kas pēc sava iniciatīvas uztaisīja aplikāciju, kas vienkārši sagato īziņu un sūta. Un viņi joprojām darbojas, un mēs zinām, ka daudz klientu to izmanto. Tā kā neko sliktu mēs nevaram teikt, tā ir aplikācija, kas strādā, un katrs izvēlās to, kas viņam piemērotāks. Super. Vai ir vēl kādi jautājumi? Brīnišķīgi. Nu ko, sakam lielu paldies. Paldies.